Nu, mēs sāksim, protams, ar to, kas notiek šeit Latvijā, un kā jūs noteikti ļoti labi zināt, pie mums vienā vārdā sakot nemierīgi. Un nezinu, kāds būs laiks visu atlikušo vasaru. Šobrīd, protams, mēs visi labi zinām, ka ir ļoti karsts, vai būs karsts klimatiski. Visā vasarā nezinu, taču ir skaidrs, ka politiskajā ziņā karsts būs un kā vēl. Pēc Valdis Zatlera paziņojuma Latvijas televīzijā šeit tiešraidē, kas mazliet arī tomēr satricināja visu politisko sistēmu un iekārtu, varbūt pat tādu, kā zināmu, tādu vasarīgu miegainību, kas bija pie mums. Ir pagājis kaut kāds zināms laiks, taču vēl jau tie putekļi nav pa īstam nosēdušies partijas vai politiskajos procesos iesaistītie. Tā bikli taustās mēģina saprast, uz kuru pusi ir jāvirzās, kas būtu tagad jādara, un nekādas asas kustības arī neveic. Un vēl jau arī tiešām būs laiks mums par to runāt, gan jau arī referendums, kas pats par sevi notiks pēc visa. Kā to var saprast pēc arī jaunākiem politiķu izteikumiem, neviens viņu neatcels. Nu, un tad jau arī iespējams Saeimas ārkārtas vēlēšanas un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā process šeit attīstās un runāt par tiem mēs arī runāsim. Taču šovakar mēs gribējām palūkoties uz to, kas ir noticis mazliet no cita aspekta. Jo tas nav tikai tā šavam līdzīgi izrādi, ir arī par ko padomāt nopietnāk, vismaz mums tā šķiet. Mēs sākumā piedāvājam mūsu raidījumu, mūsu redakcijas repliku komentāru, un pēc tam par šo pašu tēmu turpināsim šeit sarunu studijā ar ekspertiem. Kāds interneta portāls rakstīja, ka prezidents Zatlera slavenās runas laikā daudzi skatītāji sajūtoši orgasmu, kad prezidents paziņoja, ka atlaiž Saeimu. Vismaz tā paši skatītāji atzinušies komentāros. Kāds mans labs paziņas savukārt stāstīja, ka nojaušot iespējamo runas dramatismu, viņš un draugi sēdējuši pie televizora ar vīna glāzēm, un pēc runas viņiem ir bijusi konkrēta atmodas sajūta, tāda kā tā bija pirms gadsimta ceturkšņa. Īsāk sakot, sanāk, ka Valdis Zatlers ir pateicis kaut ko tādu, kas mūsos ir iekustinājis vēl neapzināts vai aizmirstus sajūtu un enerģijas laukus. Bet, lai paceļ rokas tie, kam prezidenti teikties par oligarhiem, demokrātijas privatizēšanu, izniekotajām iespējām un tā tālāk, bija jaunatklājums. Nu, kaut kā neredz es tās rokas. Tad kā tad tas tā nākas, ka mēs, izdzirdot to, ko jau sen esam zinājuši un par ko neskaitāms reizes ar draugiem un kolēģiem pārunājuši, mums tagad sagādā morālu baudījumu. Žurnālā Rīgas laiks reiz bija joks, ka latvietis pēc dabas ir sinusoidāls anarhists. Viņš nelabprāt piedalās Saeimas vēlēšanās, taču ar prieku atbalsta referendumu par tā atlaišanu un jaunām vēlēšanām, kurās varētu nelabprāt piedalīties, bet tomēr ievēlēt sev nepatīkamu parlamentu, kuru pēc tam ar prieku varētu atlaist. Kad tā padomā, nu joks, bet vai tā nav arī patiesībā? Vai 3, 4, 9 vai no cik viņi tur ir tie īstie oligārhi, bet tie 3 konkrēti, vai tad viņi pie mums no citām planētām atlidoja? Vai viņus mums kāds ir varu uzspiedi? Tak jau nē. Paši pūšam un paši ar prieku arī degam. Aināram Šleseram vēlēšanās tika pievilkt gandrīz 15,000 plusiņu. Aivars Lembergs vēlēšanās nekandidēja, bet kā jums šķiet, vai zaļie zemnieki iegūtu tik daudz balsu, ja viņu kā ikonu izstieptās rokās neturētu Ventspils mēra ģimeni? Galu galā, pat pavasarī Lembergs aptaujās bija teju vai populārākais prezidenta amata teorētiskais pretendents. Tā kā tagad taisīt lielas acis un teikt, ka par mums ir līvas patiesības un apskaidrības spožā gaisma, ir vienkārši liekulīgi. Pretējā gadījumā tas izklausās pēc diagnozes. Runa jau nav par to, vai prezidenta rīkojums numuru 2 bija tikai elements spēlē, kur likme bija palikšana amatā. Runa jau nav par to, vai prezidents Bērziņš sākumā par savu kandidēšanu vispirms runāja ar Lembergu vai savu civilsievu. Runa ir par kaut ko citu, par to, kāpēc mēs 20 gadus pēc neatkarības gūstam gandarību no pārmaiņām, ja gribat no revolūcijas gaidām, bet ne no normālas, prognozējamas un sakārtotas dzīves. Jūs teiksiet, neļaujam mums tie maitas politiķi normāli dzīvot, bet ko tad jūs gribat? Ja mēs joprojām vēlēšanas uztversim kā garlaicīgu un mazsvarīgu procesu, kurās, mēs tur vispār diez vai vērts piedalīties, tad patiešām nekas mums labāks nebūs. Vienkārši mēs to neesam pelnījuši. Saeima ar vai bez oligarhiem ir mūsu radīts bērns. Kādā pastāstā ir teikts, ka redzot nosmolējušos bērneļus, vecāki atmeta roku, nav vērts mazgāt, labāk taisām jaunus. Vai mēs to padarīsim par sistēmu un mainīsim Saeimu tagad tik gadu? Droši vien, ja arī šoruden nesapratīsim, ka piedalīšanās vēlēšanās ir mūsu gribas akts, nevis garlaicīgs process starp lielveikalu apmeklējumu un kārtējo seriālu dozu. Ja mēs neapzināsimies, ka prezidents ir tik vien vējš, kas liek karogam plīvot, kamēr tas karoks, tas jau ir mūsu rokās turams. Ja vien mēs arī turpmāk klausīsimies tukšos solījumos, kas ir mazliet līdzīgi cigaretēm, gluži patīkam, kamēr neievelkam elpu, nekas jau nemainīsies. Un mūsu izmisīgā parlamentu nomaiņa līdz ar gadalaikiem neko nedos. Tiem, kas aizbrauc, tiem laikam jau ir vienalga, bet vēl jau nepilni 2 miljoni esam te palikuši. Jā, bet latvietis jau katrās vēlēšanās nobalso par partiju, kas iemieso mazāko ļaunumu, taču pēc gada pamana,
ka tajā ir tie paši politiķi, kas vēl nesen pārstāvēja lielāko labumu. Par to šoruden 11. Saimu vēlot derētu padomāt. Padomāt kā vēl nekad.